Re, viss ēters ir te! Latvijā ir ap 100 tūkstošiem oficiāli reģistrētu bišu saimņu, tā liecina Latvijas biškopības biedrības dati. Aptuveni 15% no tām ik gadu iet bojā. Bišu izmiršana veicina gan nepareiz auga aizsardzības līdzekļu izmantošanu laukos, gan lielo koku izciršanu. Valsts auga aizsardzības dienas cikdienā veic pārbaudes, lai konstatētu trūkumus un aizsargātu bites. Man parasti cilvēki prasa, vai tas apdullina? Nē, tas bites nomāna. Viņām papūš dūmus, tas nozīmē, ka māja deg. Un viņas neglāb visu mobilos telefonus, planšetes un naudu. Un pat dokumentus nē, bet viņas glābi savu barību. Ķekavas novadā Daugmales bišu Jānim, kā cilvēki viņu dēvē, ir ap 400 bišu saimju, kuras viņš ved ganībās daudz viet Latvijas teritorijā. Taču arī viņš nereiz vien saskāries ar situāciju, kad bites iet bojā ķīmiski apstrādāto lauku dēļ. Ar agronomiem es cenšos kontaktēt, lai es zinu, kad ir miglots, lai es zinu, kad es varu to biti aizvest. Tas ir taisni par rapsi. Grūti uzskaitīt biti, jo viņa ļoti bieži paliek šeit ķīmiskos laukos, kas ir nepareizi nomiglots, kas ir nelaikā, ziedu laikā, nelaikā pēc pulksteņa. Diemžēl ir arī tā. Tā ir problemātika, protams, saistīta ar intensīvo lauksaimniecības ķimikāliju pielietošanu un citiem cilvēku darbības saistītiem aspektiem. Tā trauksme par to, ka vispār kā bites kā tādas un vispār kukaiņi samazinās, ir pamatota, jo cilvēks intensīvāk darbojās, jo viņš vairāk ietekmē dabu. Un tāpēc mums ir jākop viņu, jāsaudzē, cik mēs spējam. Biedrība aicina vērīgāk izturēties pret resno koku izciršanu, kuru dobumos mājo bites, kā arī saudzīgāk lietot ķimikālijas uz Latvijas laukiem. Tikmēr Valsts auga aizsardzības dienesta inspektoris saka, ka operatīva reaģē un izbrauc uz pārbaudēm bišu un augu paraugu ņemšanai, ja saņem šādus izsaukumus. Mēs tad dodamies pie šiem te lauksaimniekiem un skatāmies, kas ir šajos laukos bijis darīts, kas ir smidzināts, jo ir iespējams noteikt, kāda tad ir tā deva, pie kuras bite mirst, un mēs varam diezgan viegli laboratoriski noteikt un apstiprināt šo te pārkāpumu, ja tāds ir noticis. Pērn dienas sveic vairāk nekā 1000 auga aizsardzības līdzekļu lietošanas normatīvo aktu prasību ievērošanas pārbaudes un saņēmis 111 iedzīvotāju sūdzības par iespējamu auga aizsardzības līdzekļu lietošanu un to ietekmi uz bitēm. 7 no tiem par rapša miglošanu. Ierosinātas 54 administratīvā pārkāpuma lietas, piemērojot naudas sodus. Fiziskām personām tas var sasniegt pat 2000 eiro, bet juridiskām 10 000 eiro. Ja mēs lietojam kādas insekticīdes, lai mēs viņus tikai nakts periodā, būtībā no 10. Vakarā līdz 5. Rītā, mums ir pāris biškopi, bet nevienam jau arī negribētos, lai iznīkstās bites, jo mums būtībā viņas arī noderīgas šonos rapšu laukos. Jāpiebilst, ka Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas izveidota darba grupa izstrādājusi iespējamos risinājumus augu aizsardzības līdzekļu izmantošanas ierobežošanai, par ko plašāk diskutēs rīt. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.